Re, viss ēters ir te! Reizēs, kad asins donoru centrs vēršas ar lūgumu pie sabiedrības ziedot asinis, mums nākas no jauna apjaust, cik ļoti svarīgs citu cilvēku dzīvības glābšanai var būt mūsu nelielais ieguldījums. Diemžēl svētkos bieži veidojas situācija, kad mazāk cilvēku ir gatavi nodot asinis, bet slimnīcu pieprasījums pēc asins krājuma nebūt nemazinās. Kāda situācija ir pašlaik un kur asinis var ziedot šajā arī svētku laikā, uzzināsim sarunā ar valsts asins donoru centra direktori Egitu Poli. Labrīt. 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 Pirms neilga laiciņa, pirms pāris nedēļām, bija visai kritiska situācija. Mēs arī runājām plašāk ar krājumu dažās asins grupās, tad nedaudz situācija izlīdzinājās, bet šabām, kā jūs arī pati teikusi, ka tas ir reizēm stundu jautājums, ka viss var mainīties dinamiski, nevis pa nedēļām to mērot. Kā pašlaik ir aktuālo stāvoklī, mēs iezīmējam? Nu, jāsaka, ņemot vērā tās pieminētās pāris nedēļas atpakaļ, ka tiešām donori ļoti atsaucās un šo asins krājumu piepildīja. Jāsaka, šobrīd mēs svētkus varam sagaidīt un esam jau pirmo svētku daļu pavadījuši samērā mierīgi. Jo asins krājums tiešām ir labs, par to vēlreiz milzīgs paldies visiem donoriem. Mm-hmm. Un tomēr, ja mēs iezīmējam to situāciju, cik strauji tas atkal var mainīties un kuras varbūt tad asins grupas šobrīd ir nepieciešams visvairāk? Tas var mainīties ļoti strauji, jo mēs nekad nezinām, kādi nelaimes gadījumi un cik smagi tie var būt un kādas asins grupas vajadzēs mūsu pacientiem. Līdz ar to, nu, jāsaka, šie svētki, Ziemassvētki ir pavadīti samērā mierīgi, kaut arī mēs redzējām, ka avārijas bija daudz, bet acīm redzot tās ir bijušas vieglas un asins krājums ar vien ir labs, bet nu, mēs gaidām mūsu jaungada svinības un nekad nevaram zināt, kā tas tālāk izvērsīsies. Šobrīd ekrānā arī varam palūkoties uz asins grupu tātad, sadalījumu, piepildījumu uz tiem stabiņiem. Kā jau teicāt, pašlaik krājums labs, bet nu, nedrīkst atslāpt nemirkli, jo tiešām situācija var mainīties. Cik vispār cilvēki ir bijuši aktīvi tieši svētku dienā? Un vai svētku dienās arī ir kāda iespēja ziedot asinis? Skatāmies gan uz aizvadītajiem, gan uz priekšā esošajiem svētkiem. Mēs mēģinām čakli strādāt darba dienās, kas ir starp svētkiem un pirms svētkiem. Un svētku dienās... Visiem vajag atpūt. Visiem vajag atpūt. Mēs nestrādājam, bet tiešām pagājušā nedēļa, aizpagājušā bija ļoti ražīga darba nedēļa. Tā kā vēlreiz... Milzīgs paldies. Vai šobrīd līdz tām svētku dienām, līdz 31. Būs vēl kaut kur iespēja noziedot vai, piemēram, kaut kādi izbraukumi ar autobusu tuvākie, kad ir plānot? Jā, nu ir plānot šodien mums izbraukums uz Jēkabpili, uz Aizkraukli, rīt uz Madonu, Rīgā pie Jaunās Tēkas būsim ar mobīlu autobusu. Tā kā arī mūsu pastāvīgās ziedošanas vietas un lielākās slimnīcas aicinām sekot mūsu mājas lapai un neaizmirst, jo janvārī noteikti atsāksies aktīvāk plānveidā operācija darbība slimnīcā un noteikti asins krājums būs jāpapildina. Jā, viens aktuāls jautājums droši vien šajā brīdī varētu būt, ja cilvēks ir pārslimojis Covid, pēc cik ilga laika viņš atkal var doties un nodot asins? Pēc 14 dienām, pēc pilnīgas atveseļošanās, gaidam atkal donoru atpakaļ. Tas ir ar ģimenes ārsta, droši vien to izziņu, kad ir tā atveseļošanās fiksēta? Jā, 14 dienas pēc pēdējo simptomu izzušanas, kad ārsts ir atļāvis doties ikdienas gaitās. Kā ar vakcināciju savukārt, ja saņemt vakcīnu? Izpieļēju ne tikai pret Covid, varbūt jebkāda veida vakcīnu. Vai tomēr šeit tas ir jāskatās uz vakcīnām, bet pamatā, ja mēs runājam par gripas un par Covid vakcīnu, tad 7 dienas pēc vakcinācijas, tas ir vairāk pašu donoru pēc, lai nebūtu kādas blakus parādības un negatīvas reakcijas. Pašam donoram, bet citādi šī vakcīna nekāda neietekmē asins nodošanas procesu ne pirms, ne pēc. Ja runājam par to biežumu, mēs, protams, ka mudinām cilvēkus arvien jaunus nākt, bet ļoti iespējams, ka ir tāda zināmo donoru gvarde, kas atsaukties ir gatavi daudz biežāk nekā citi. Cik vispār bieži drīkst nodot asins, vai tur ir kaut kāda limiti gada ietvarā vai kā citādāk tiek mērīts? Nu, tā kā labums reizēm varbūt kādam arī par daudz varbūt. Jā, nu, sievietes asins var nodot 4 reizes gadā maksimāli un vīrieši 5 reizes gadā. Tā kā, nu, tas ir tas periods, kurā atjaunojas mūsu eritrocīti. Tā kā tas ir maksimālais, ko mēs varam atļaut. Un blakus esošās reizes arī kāds intervāls nodev vienreiz, kad var nākt nākamajā reizē? Pēc 3 mēnešiem. Jā, 3 mēneši tam? Jā, nu 2-3 mēneši, jā. Jā, noslēgumā kopumā, ja mēs raugāmies uz šo te asins donoru kustību, ja tā var teikt, kādas ir tās tendences? Vai jūs novērojat kaut kādas izmaiņas vai ir kaut kāda brīža, kad šķiet, ka varbūt jāapmaina tā motivējošā sistēma, ka tādam tieši, kādam tieši arī tas varbūt nostrādā?
Nu, mēs jau šajā rudenī sākām ļoti aktīvi skatīties uz jauniešiem, jo mēs jau esam daudz runājuši, ka mūsu donoru populācija, tāpat kā vispār sabiedrība, noveco pie mums un Eiropā, un to mēs redzam arī donoru vecuma struktūrā, tāpēc mēs īpaši vērsāmies pie jauniešiem, un tiešām jaunieši arī atsaucās, un mēs ceram, ka tā būs arī turpmāk. Tas ir mūsu galvenais uzsvars, lai ieinteresētu, piesaistītu un informētu tieši jauniešu auditoriju. Attiecībā uz šo... ja tā var teikt, bonusu sistēmu, vai īsi kārtībā, vai kaut kas jūsu skatījumā būtu jāveido citādāk. Protams, ka mēs zinām, ka cilvēki ne jau tā bieži vien iet šīs motivācijas vadīt, nodot asinis, taču varbūt kādam tieši tiešām ir nemaz svarīgi. Nu, mēs cenšamies ar dažādām patīkamām mazām dāvaniņām donors parasti iepriecināt, bet, kā jūs teicāt, tā tiešām nav galvenā motivācija, un mūsu darba likumā ir ļoti nozīmīga šī viena brīvdiena par asins ziedošanu, plus arī brīvdiena tā diena, kad tiek ziedots asinis. Tas ir ļoti vērā ņemami, un to arī cilvēki labprāt